Autotransporta direkcija izsludinās jaunu iepirkumu pasažieru pārvadājumu nodrošināšanai maršruta tīkla daļās Cēsis un Sigulda Limbaži. Šāds lēmums pieņemts pamatojoties uz administratīvās tiesas spriedumā norādīto, kā arī konkurences padomas iepriekš atklāto karteli, kura viens no dalībniekiem bija uzņēmums Nordeka. Cik drīz un cik kvalitatīvi tiks atrisināts jautājums par autobusu pārvadātāju šajos maršrutos, arī par taksometru vadītāju elektronisko reģistrāciju un citām aktualitātēm intervija ar autotransporta direkcijas valdes priekšsēdētāju Kristiānu Godiņu. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Daudz maršrutu reizes neizpilda iepirkumam neatbilstošas kvalitātes autobusu. Mēs par dažādām nedienām esam ar jums runājuši, tā skaitā par vadītāju trūkumu arī kopš uzvaras iepirkumā, kas ir tiešām vajājis, var teikt, daudzus pārvadātājus. Tagad karteļa atklāšana tādu stingrāku grūdienu varbūt devu šai virzienā paskatīties no tā nopietnāk, stingrākiem mēriem. Paskaidrot, lūdzu, kas tagad notiek, vai tuvākajā laikā notiks, jo pieminētajos Cēsu, Siguldas, Limbažu tīkla daļās. Vai tur kaut kas ir lausts līgums, vai tiks lausts, vai pagaidām tikai paralēli tiek meklēts jauns? Mēģināsim salikt pēc pa plauktiņiem visu un attiecīgi balsoties uz konkurences padomes lēmumu par karteli lietu, tas ir skaidrs signāls visai nozarei, ka jebkāda veida centieni negodīgā kārtā apējot normatīvos aktus vai negodīgi konkurēt iegūt uzvaras tiks sodītas un mēs arī paudām gatavību attiecīgi laust līgumus ar visiem karteli lietā iesaistītiem uzņēmumiem līdz ar brīdi, kad lēmums kļūst galējs un nepārsūdzams. Tas nozīmē, ka šis ir signāls arī uzņēmumiem, ka ne tikai risks attiecīgi līguma zaudēšana, bet arī ierobežots iespējas nākotnē konkurēt un piedalīties konkursos, kā arī risks attiecībā uz zaudējumu piedziņu. Jo arī autotransporta direkcija paudus, ka tā vērsīsies pret uzņēmumiem attiecībā uz zaudējumu piedziņu, un šī zaudējuma piedziņa summāri, visticamāk, varētu būt arī būtiski lielāk. Tā kā risks ir brīdinājums, bet šobrīd galīgā sprieduma vēl nav vienkārši. Šobrīd attiecībā uz karteli lietu, visi trīs karteli lietā iesaistīti uzņēmumi pārsūdzējuši. Attiecīgi šī lieta ir nonākusi tiesā. Tagad sanāk tā kā otrā instance. Šobrīd ir tiesā. Šobrīd ir tiesā un tiesa, ja attiecīgi pateiks, ka konkurences padomē bija pamats šādam lēmumu un taisnība, tad brīdī šie uzņēmumi attiecīgi ir konkurences padomes lietā iesaistīt uzņēmumu apsūdzēt negodīgā komercpraksē un konkurencē. Tas nozīmē, ka pret viņiem ir vērstas visas pārējās darbības. Taiskaitā gan zaudējuma piedziņa, taiskaitā jau šobrīd ierobežojumi konkurēt un piedalīties konkursos. Un šī ir būtiska lieta un attiecībā uz pēdējo jauno jautājumu, kur administratīvā rajona tiesa lēma, ka nebija pamats dot gatavošanās periodu pagarinājumu Nordekai. Mēs paudām attiecīgi arī gatavību attiecīgi aprīļa otrā pusē izsludināt konkursu šajās divās lotēs, kas ir šobrīd Nordekas līguma lotes. Un lielā mērā ietekmējoties arī no konkurences padomes lemto par kartelietu. Jo šajā gadījumā rajona tiesa lēma pretēji augstākās tiesas senātam, kas lēma vēl oktobrī, viņi pievienojās, ka bija pamats pagarināt, bet ņemot vērā karteli lietu, mēs arī nepārsūdzēsim šo rajona tiesas lēmumu un virzamies uz priekšu un redzam, ka ja augstākā tiesa arī lēma līdzīgi kā rajona tiesa, tad ir viss pamats arī. Tad pamatīgi ar pirkstajā vēl klīdz tiešām visam instancijām. Gatava autotransporta direkcija laust līgums tajā brīdī, kad lēmums būs nepārsūdzams un galīgs. Starp citu iepriekš satiksmes ministrs šeit bija pie mums. Viņš teica, jāmeklē tagad juridiski risinājumi, kā tad labāk tikt galā ar visiem tiem līgumiem, jo tiešām tur ir daudz un dažādas nianses. Prognoze. Kad tad varētu būt galīgs, nepārsūdzams līgums, spriedums atvainojos, un kad tad tos līgums tiešām var laust? Grūti prognozēt tiesas darbu un tiesas darba ātrumu. Bet visticamāk, piemēri varētu diezgan daudz laika paņemt. Es saku, tie piemēri ir dažādi. Mēs esam runājuši ar konkurences padomu par šo jautājumu, gan par karteli lietām. Mēs zinām, kad ir būvniecības karteli lieta. Mēs esam skatījušies, meklējuši arī to piemērus arī būvniecības karteli lietā par līgumu laušanu. Tādu neesam atraduši nevienu laust līgumu. Ir arī pavisam nesen bija Moller lieta karteli lietas jautājums. Tā kā tur var būt situācija, ka tikpat labi gada laikā, divu gadu laikā un vairāk, mēs ļoti ceram, ka tiesa to skatīs ātri, bet tas ir tas, ko mēs nevaram ietekmēt nekādā veidā. Tas ir jautājums par tiesu darbu un cik ātri var tiesa šo jautājumu skatīt.
attiecībā uz Nordekas jautājumu, Nordekas lietu, kur ir rajona tiesas spriedums, mēs ceram, ka ir augstākās tiesas senāts. Šī gadījumā, ņemot vērā, ka tā lieta ir šaurāka, ka varētu tas lēmums būt būtiski ātrāk. Tas, ko autotransporta direkcija var gan ietekmēt, tas ir rīcība nākotnē, lai nepieļautu šādu situāciju, lai nepieļautu karteļu uzvaru konkursos, vai šobrīd ir izanalizēts? Kas bija nepreizi? Kas bija nepreizi? Un kas tiks darīt citādāk? Divas lietas. Pirmā lieta, autotransporta direkcija arī attiecīgi arī konkurences padomes, kā aizgājuši arī savā ziņumā atzinos, ka nekādā veidā nav bijusi saistīta vai iesaistīta kartē lietā. Numur viens. Numur divi. Tanī brīdī, kad kartē lieta tika sākt izmeklēta, bija noslēgta pēdējā līguma ar šiem kartē lietā iesaistītiem. Neviens līgums ar kartē lietā iesaistītiem uzņēmumiem nav noslēgts no brīža, kad kartē lieta tika sākta izmeklēt. Ja attiecīgi būtu lēmums ātrāk, tad nec pagarinājums, nec kaut kādi noslēgtie līgumi nebūtu, ja attiecīgi. Un otra lieta, arī par kartelu lietu, mēs nevaram zināt, kurš uzņēmums ar kuru runā, un mēs ļoti ceram, ka tanī brīdī arī, kad izslunās jaunos konkursus, konkurences padome pievērsīs ļoti rūpīgu uzmanību, tā skaitā, lai novērst jebkuru veidu mēģinājums vienoties par tirgu, ietekmēt tirgu, tā skaitā vienoties par nekonkurēšanu tirgu. Mums ir svarīgi, lai netiktu lobēts vai virzīts nekādā veidā, neviens no uzņēmumiem, lai konkurence būtu godīga. Tad nekādi apsteidzoši risinājumi nav iespējami, tikai post attiecībā uz nākotnes risinājumiem. Ar šī gada janvāri stājusies spēkā grozījumi publiska iepirkuma likumā, kas ļoti paplašina šīs iespējas arī pasūtītiem attiecībā uz kartē lietā iesaistītiem. Tas nozīmē, ka arī sludinot jaunus konkursus, šīs visas prasības attiecībā uz kartē lietā teorētiski iesaistītiem uzņēmumu un viņu izslēgšanu. Tas tiks nostiprināts, tai skaitā arī soda sankcijas par reisu neizpildēm, kas ir saistīts tīri ar uzņēmumu darbību, tās tiks pastiprināts, tā kā šīs lietas tiks mainītas. Papildus vēl tam būs konsultācijas vēl ar konkurences padomu, ko vēl mēs varam pastiprināt attiecībā uz iepirkuma dokumentāciju. Tas, kas noteikti interesē iedzīvotājs, vai visi autobusi, kas ierasti kursēs, un vai varēs tikt no punkta A uz punktu B, tā kā ir plānots? Protams, tas ir pirmais uzdevums, ir jānodrošina pakalpojumu sniegšanu. Mēs paskatāmies arī reisu izpildus, mēs redzam pats svaigākā informācija par marta mēnesi. Šobrīd reisi tiek izpildīti par 99,67%. Un no 53 reisiem, kas nav izpildīti līdz šim brīdim pa marta mēnesi, ir divi bijuši tikai saistīti ar vadītāju slimību, pārējie bijuši saistīti vai no ceļu stāvokļa vai tehniskiem problēmām vai ceļu satiksmes negadījumiem. Un ja mēs paskatāmies arī par februāru un janvāri, tad tā situācija arī ir salīdzinoši līdzīga, ka tā reisu neizpilde ir 0,2-0,4% robežā. Biļešu cenu celšanas plāni? Tuvākā laikā. Šis jautājums ir šobrīd tiek aktīvi diskutēts ar Sabiedriskās transporta padomi, kas ir tā, kas pieņem lēmumu par tarifu maiņu. Mēs esam piedāvājuši to redzējumu un scenārijus vairākus un pateikšu par pamat principiem. Viens ir skatīts, lai biļešu cenas pret maksāt spēju mums būtu konkurētspējīgas. Mēs šobrīd joprojām mūsu biļešu cenas ir lētākās no Eiropas valstīm un arī visticamāk mainot tarifus, tās būs lētākās arī starp Eiropas valstīm un Baltijas valstīm. Un otrs princips ir, mēs skatāmies reģionu maksātspēju, un tas, kas tiek piedāvāts padomei lemšanai, ir modelis, ka, piemēram, veidot zonu principu arī autobusu pārdājumos līdzīgi kā vilcienos elektrozonā pie Rīgā. Attiecīgi, tur cenu izmaiņas varētu būt nedaudz lielākas, bet reģionos mazākas. Tie nebūtu tie komerces maršruti, bet vienkārši cits. Tie ir dotētais tīkls. Komerces maršrutos cenu nosaka pārvadātājs, dotētajā tīklā attiecīgi valsts. Zonējumā. Un mēs esam iecerējuši arī, ka marta un aprīļa mēnešos būs tikšanās un diskusijas reģionos, skaidrosim par tiem principiem pieeju, bet pamata doma ir jebkurā gadījumā, ka tā cenas biļešu cenas saglabāsies lētākās starp Baltijas valstīm. Sarunas noslēgumā pavisam īsi vēlamies jautāt, taksometru vadītāja reģistrācija elektroniski, kas ar martu tiek veikta, vairs neizsniedzot plastikāta vadītāja apliecības, vai tas pēc būtības kaut ko maina, vai tā ir vienkārši atbrīvošanās no birokrātijas?
Pēc būtības tas nemaina, jo pamatā visi taksmetru vadītāji ir datubāzē un reģistrā. Kopš mēs izveidojām reģistru, tika izveidota datubāze. Datubāze integrēta ar visiem kontroļu veicējiem. Līdz ar to viņiem tā informācija ļoti precīzi zinām par katru vadītāju. Tas, kas nedaudz mainās, ir tas, ka cilvēkam iekāpjot taksometrā, viņam vienkārši nav vairs redzama tā plastikāta kartiņa, jo problēma bija tāda, ka viena daļa to plastikāta kartiņa tanī brīdī, kad viņš tika izslēgts no reģistra, attiecīgi nenoņēma un maldināja cilvēks. Un pieņemsim, ja pagājušajā mēnesī mums, ja mēs paskatāmies, katru mēnesi ir izslēgtie no reģistra, ja? un šobrīd arī tas izslēgto reģistru no reģistra skaitas ir 140 šoferi, tad veidojas tāda situācija, bet pēc būtības varētu iztikt vispār bez šādām kartiņām, jo elektroniski šī visa informācija ir. Tā kā jāzien vārds, jāzien taksometra numurs, lai pats varētu pārbaudīt, ja nu gadījumā gribas izpētīt. Ja tas ir nepieciešams, jā. Paldies par sarunu. Daudz dažādas tēmas esam skāruši. Noteikti vēl arī aicināsim citā reizē. Paldies par sarunu. Kristians Godiņš no Autotransporta.